Re, viss ēters ir te! Pērnā gada novembrī krasta ielas rekonstrukciju darbu ietvaros tika iestādīti 120 koku dišstādi. Taču šobrīd, kā mēs redzam, tie vairs neizskatās tik labi. Mūsu nērtais jautājums, kādēļ tā? Protams, paši mēs šogad braucam garām un skumīgi vērojam ar bažām, kāpēc tie koki nemostās. Izrādās, koku kaitnieks ir visiem pilsētniekiem labi zināms un daudziem bojā dzīvi katru ziemu. Jā, sāls ir tas, kas kokiem kaitē visvairāk. Un tieši krastīles gadījums, analizējot gan satiksmes ātrumu, kas ir atļautais 70 un nereti braucēji brauc ātrāk. Un šo augsto ziemu, daudz sniega, daudz sāls, kas attiecīgi pacēlās lielā mākonī un tā kā tā aerosola veidā pēc tam nosēdās uz šiem kokiem. Ozoliem galotnītes jau ir zaļas, tas nozīmē, ka galotnītēm tas aerosols nav tik daudz trāpījis, bet apakšējie zari ir visi cāļi. Izrādās pāris koku no krasta ielas aug arī Rīgas centrā. Tie divi ozoli palika pārļi un to stādaudzēto blīdeni uzdāvināja Rīgas pilsētai, konkrēti Kronvalda parkam, kas ir iestādīti šeit pat blakus, un viņi ir visi zaļi. Tā kad zaļš un sāļš, tas nav liekam savienojams. Protams, tievie zariņi ir tie visjūtīgākie. Nu, un ja tagad mēs skatāmies, nu jā, tur ir brūns. Nu, droši vien, ka varbūt, ka bērzi nebija veiksmīgākā izvēle, ko šeit varēja stādīt. Ar ozoliem varētu būt visdrošāk. Droši vien vēl drošāk būtu bijuši, piemēram, Zviedrijas pīlāģi, Tīringas pīlāģi, šie te vesellapainās sugas, kuras ir salīdzinoši sāls tolerantas. Pēc ekspertu novērtējuma bērzu zari ir pavisam nokaltuši. Šitam mirodim plāksteris nelīdzēs, ja? Bet to, ko mēs redzam uz stumbru, ka tomēr no resnākiem dzinumiem nāk zaļš, tā ka gaidām šo vasaru un jāskatās, kas būs nākamajā pavasarī. Ja? Rīgā ziemas laikā ielas tiek aizsītas ar sāli un krastiela atrodas gana vējainā vietā, vai stādot šos kokus, šos aspektus neviens nebija ņēmis vērā? To mēs visi, protams, zinājām un sapratām, bet nu, darba uzdevums no domas tika dots no mājokļa vidas departamenta. Nu, mēs viņu īstenojām, cik vien godprātīgi varējām. Es domāju, ka noteikti bija šie riski pētīti un situācija arī, bet nu, diemžēl ir tā, kad sāls tur ir, ko ziemā izmanto kā preslīgas materiālu, ar gaisa plūsmu ir izgulsnējies uz koku vainagiem. Ainavu arhitektu uzņēmums izstrādāja arī labiekārtošanas projektu, paredzot krasta ielā izveidot apsādījumus jaunus, un šie koki un krūmi, kas tagad tur aug, tika iestādīti saskaņā ar projektu. Mūsu nērtais jautājums, cik šāda koku stādīšana izmaksāja? Kopā gan ar 120 kokiem, gan 2433 krūmu stādiem, gan stādu, gan iestādīšanas izmaksas kopā bija 293,264 eiro. Tātad krasta ielas apstādījumos pirms pusgada ieguldīti teju 300,000 eiro. Taču koki ir nokaltuši. Kas notiks tālāk? Mēs esam aicinājuši palīgā nu, Latvijā zināmu ekspertu Gvido Leiburgu. Viņš mums ir sniedzis rekomendācijas, kā mums būtu pareizāk rīkoties. Un saskaņā ar šīm rekomendācijām mēs veiksim augšņu analīzes, izpētīsim, kāds ir augstnes sastāvs, lai mēs varētu šos kokus un krūmus optimālāk mēslot pareizāk. Bet viens no pirmajiem pasākumiem, kas tiks veikts diezgan nekavējoties, tiks veikta koku vainagu redukcija, tas nozīmēs samazināšana. Kokiem tiks izgriezti visi nokaltušie un pusbojāties zāri. Pēc augsnes analīzēm arī tiks veikta mēslošana kopā ar laistīšanu. Gvido Leiburgs uzskata, ka situācija nav tik dramatiska. Viņš skaidro, ja koki būtu stādīti pavasarī, tie pa vasaru būtu varējuši ieaugt un daudz labāk pārciest sālīto ziemu. Neviens no kokiem uz doto brīdi nav 100% zaudējis augtspēju. Tas ir tas secinājums, kas ir izdarīts veicot visu koku stāvokļu tādu detalizētu novērtējumu, sagatavots arī ir kopšanas rekomendācijas un nu, mēģināsim darīt visu iespējamo, lai to stāvokli
uzlabot. Jā, ir aizgājuši bojā visi pamatpumpuri, bet koks ir modinājis zaros adventīvos pumpurus, naudošos pumpurus un pamazām sāk veidoties tādi zaļo dzinumu pušķīši. Nav bezcerīgi, teiksim tā, ir labāk, kā izskatās, bet tas vēl viss ir uz ļoti liela jautājumzīme. Tā pa īstam saprast, kas krasta ielā notiks, varēs tikai pēc kaut kādiem 4-5 gadiem. Tātad koki par savu dzīvību vēl cīnās un atliek tikai cerēt, ka līdz nākamajai ziemai tie būs kaut nedaudz atkūši spēkus, lai augtu stiprāki un pret Rīgas sāļiem izturīgāki. Laima Baumne, Ince Ivans, Alvis Balodis, 4. studijam.